Anna Brigadere. Dievs daba darbs, Bērzu kalni. Ar tādu pašu aizrautību un nemieru, ar tādām pašām slepena prieka gaidām, kā pirms gada, Annele jau no paša rīta šūpoja šās dienas gaitā, kā ūdens zāle steidzīgā straumē. Rati stāv sētsvidū, krauj vezumus, govis mauj, aitas blēj, vējš rūc un purina kaltiņus, kas stāv savā meža stūrī pret pašiem ziemeļiem. Lai kā purina, bet no vietas izpurināt tos nevar. Tā viņi ir atrasti še tupot, tā viņus še pametīs, bet Annele aizlaidīsies kā pelēkais strasts, kas vilpoja bumbierē te jau paskat vien pāri galotnēm un mežā prom. Kaut tik nu ātrāk tas būtu. Bet šis rīts ir piedzīvojumiem tik garš un raibs kā vesela nedēļa. Cik reiz Annele nav lielajiem izmaisījusies pa kājām un par to dabūjusi dunsku sānos. Cik reiz nav izraudājusies un atkal bijusi priecīga. Cik reiz nav izbārta un atkal apglaudīta. Kamēr beidzot tas brīdis klāt, kad visa manta vezumā un aizgājēji atvadās no policējiem, asaras slaucīdami. Annele neraud. Vai nesot žēl šķirties, viņai jautā. Viņa purina galvu, viņa nezina, kas ir šķirties. Tēva vezumam pašā augšā uzsiets galds kājām pret mākoņiem. Tur Annelē vieta. Viņa tur sēd kā baldahīnā, kura jumts ir no zila debes zīda, baltām mākoņa rozēm izrotāts. Lipīgi, plaukstoši zari glāsta viņai vaigus, tāpat kā priekš gada, un dzeguze sauc kukū. Kur nu? Uz citu vietu, kukū, kur nu, uz kādu vietu? Saulē pretī, mešs ar visu vēju paliek dziedādams aiz muguras. Tāpat garu dziesmu dūdodama Annele brauc, ilgi brauc. Tad rati sāk ritēt gāzelēdamies, un viņai liekas, ka tie nu pat pārmetīs kūleni. Viņai paliek bail. Kur viņa tad paliks? No apakšas iznirst tēva galva. Nu tur iesmeiti, mēs tikai braucam no kalna. Es jau tepat esmu. Vai tālu vēl brauksim? Tepat jau drīz. Tad no kalna, tad caur saulainu leju pāri tiltiem, tad augšā kalnā un tieši avotu sētsvidū iekšā. Bet sētsvidū stāv maza salīkusi vecinīte un gaida atbraucējus. Tā ir Anneles tēvmāmiņa, kuru neviens citādi nesauc kā par avotu māti. Viņas pirmie vārdi ir: vai tā mazā meitenīte, kas tur augšā, ir tā tava Annele? Tā jau ir, tēvs atbild, Annele no vezuma celdams. Un kā vecmāmiņa paņem Anneles roku, tā arī vairs vaļā nelaiž. Iesim nu iekšā, varbūt būs kaut kas sataupījies tai manā skapī. Un kā viņas ar vecmāmiņu iet, gadās uzreiz vēl 3 tādas bērzlapītes, kā trepītes uz leju kāpdamas. Tās ir Lulīte, Tincīte, Julcīte, arī vecmāmiņas dēla meitiņas no tuviem kaimiņiem, nākušas skatīties Jurģu dienu avotos. Vecmāmiņa izņem no skapja baltu mantiņu, kā krīta stienīti, uzliek uz tā nazi un ar vieglu āmuru sitienu atšķiļ katram bērnam pa gabaliņam, bet stienīti atkal noglabā skapī. Tikai Julcīte savu iemet tūlīt mutē un kožas kraukšķinādama un tīksminādamās. Annele nezin, ko ar savu iesākt, un noslēpj to saujā, bet Lulīte čukst. Kad piekož pie bērzu sulām, tad ir gards. Tikko vecmāmiņa atlaiž meitenes savaļā, Lulīte tūlīt vedina. Iesim nu pie lielā tēva, atkārto Tincīte. Lala, lielā tēva, lalina Julcīte. Visas 3 grib turēt Anneles roku, bet Annelē tikai ir 2. Lulīte tur cieši vienu, bet abas mazās cīnās ap otru roku, viena otru nosgrūzdamas. Ko ķircini bērnu? Lulīte aizdzen Tincīti, un Julcīte nu patur virsroku un iet lepna ar Anneli. Ko kiltini bērnu? Iet rādama Tincīti. Kur tad ir lielais tēvs, jautā Annele. Bērzu kalnā, Lulīte atsaka, jau pa gabalu rādīdama. Ā, reku lielais tēvs. Ā, leku lielai tētu.
Julcīte krata tāpat savu sērto pirkstiņu. Lielais tēvs ir liels bērs pašā kalna galā. Dziku tek, Lulīte ausina, nevienam bērzam nav tik garda sula. Galda sula, šmjūkstina Julcīte. Annele kāpj un brīnās, tik augstā kalnā viņa vēl nav kāpusi. Avoti ar visiem jumtiem paliek zem kājām, bet kalns tikai aug augumā. Lielā tēva sulu avotiņš urdzēdams urdz. Ap to lēkā baskājas puika nātna biksītēs un ar matiem kā linu kodaļa. Nākšu, es jums ko parādīšu, kliedz puika. Kad meitenes pienāk, viņš pilnām saujām smeļ bērzu sulas un šķiež tām acīs. Lulīte piesit kāju pie zemes, bargi uzsauc. Vai iesi prom, nejaukais puika? A, neiešu viss, puika tītina. Parādīšu tai svešajai meitenei, kur ciekuri aug. Kur tā aug? Priedē, Lulīte atsauca zinkārīgi. Nav visi puika atcērti. Lūk! Un no savas dēlnes ar knipi iebliež resnu ciekuru Annelē pašā degungalā. A, sāp gan ko? Viņš ar lielu baudu, kā cukuru sūkstīdams noprasa. Sāpēt sāp nejauki, bet Annele jau to tam puikam neierādīs. Skāda, ka nav ziema, tad es tai svešajai skuķei parādītu, kur Rīga. Puika acis bolīdams lielīgi priecājas. Kur ir Rīga? Lulīte atkal nezina. Tas ir, saproti tā. Nokaitē nažā asmeni ledū, pavisam baltu un tad žvikt pie mēles. Tad tūlīt redz Rīgu. Tu nemaz viņā neklausies, Lulīte pamāca, it kā Anneli pārstādama un varen droši izlikdamās. Vedina meitenes pie bērzu sulām un ļauj katrai pa kārtai nogaršot gardo dziru, pie tam pastāvīgi karodam ar puiku, kas tīkodams tīko bērniem iesist knipi pakausī, iebļaut nejauši ausī vai kaut ko citu nerātnu izdarīt. Bet kad no Lulīte pati noliecas pie sulu trauka, puika aizmuguris pielien meitenēm noguļstām garšļaukus cieši pie kājām, un kā nu viņas visas uzreiz griežas apkārt, tā arī visas uzreiz gubā. Kāds nu izbīlis kliedzieni un dusmas, un kādi nu puikam gardi smiekli. Bet par to viņš arī dabūna no Lulītes tādu bārienu kā lietu. Annele nevar saprast, kur Lulīte ņem tādus nedzirdētus baramos vārdus. Un ko Lulīte saka, to atkārto Tincīte, un ko Tincīte teica, to lalina Julcīte. Bet puika ne traks nebīstas no bārējām, lec no vienas kājas uz otru un tītina meitenes. Piepaši lejā dzirdas zirgu zviekšana un suņurēja. Puika kā bulta aizdiedz no kalna. Tu nebaidies no viņa, mierina Annele Lulīte. Tas ir negants puika, bet viņš drīz aizbrauks. Viņa māte tam nāks pakaļ un nodos to ganos. Kur lai citur liek tādu rakari? Tādu lakali, Julcīte atbalso. Kad nu puika prom, būtu netraucēta padzīvošanās pa Bērzu kalnu. Tur zieda paleksdītes, jau plaukst gaiļu pieši, zem pērnām lapām viens otrs vesels rieksts. Vēl citu bērzu sulu spainīši būtu jānogaršo, bet tāds garš atskrēja no nezināmas vietas Bērzu kalnā. Lulīte saslēs taisni un ausās, no kurienes nāk garais Tā mūsu māte sauc mājā. Lulīte skatās pāri uz kaimiņu mājām, kur sētsvidus redzams kā uz dēlnas. Tur stāv sieviete, aurē un baras. Ak, tu lielā, kur aizrāvusi tos bērnus, pāri uz avotu kalniem? Pagaidi, nu tik tu dabūsi, ka nāksi mājās. Māte sauc, iesim. Māte sauc. Taut, ietim. Visas trīs mazās rokās saķērušās uz Anneli vairs ne acu nepamazdamas. Veļas no kalna. Un kur gadījies atkal tas puika, izlec no krūmiem, kliedz viņām nopakaļ. Lūk, kur skrien podiņš ar 2 osiņām. Kad Annele pie avotu klētīm lec uz sētsvidus pusi, izskrēja pretī liels, melns, pinkains suns, šķērsām saraujas un paliek uz vietas. Sunīti, laid! Nē! Latrīklis atkliedz. Ko nu darīs? Annele ne soli uz priekšu, suns ne soli atpakaļ. Citron, vai tev kauna nemaz nav ko? Sauc no sētsvidus kāda jauna meita, nomet nēšus no pleciem un skrien glābt Anneli. Krietni izbar lielo pinkaino. Vai bērni jāreiko? Vai neredzi, ka tā jauna mājaniece? Nu rāms, tu līdod ķepu.
Suns nostāja riet. Paglaudi nu viņu, saka Annelei. Nedroša meitene uzliek roku pinkainējam uz galvu. Citrons pieglauž ausis, iegrūž tai saujā purnu. Bet kas tai saujā? Vecmāmiņas cukura gabaliņš. Tas nu citronam kā oga. Tā nu jūs esat draugi, citrons vairs tevi neries. Jā, aprīs cukuru, citrons vēl izlaiza meitenei sauju un luncinās vien. Jaunā meita aiziet atkal pie nēšiem. Viņa ir liela, sārta, kupliem dzelteniem matiem. Tepat saule jau riet, Līziņa nāk, sauc Anneli. Tūlīt jāiet gulēt. Viņa tai parādīs vietu. Jaunajā vietiņā ir svaigs salmu maisiņš, balts paladziņš. Līziņa gulda meiteni un ir ļoti steidzīgi. Laukā kaut kur no tālienes līgo skaņas. Klau, kāds garš pulkstenis. Tas nav pulkstenis, tur meitas dzied. Līgo pavasari. Mēs arī tūlīt iesim. No avotu kalniem vareni skanot. Pagaidi tik, kad mēs tūlīt sāksim savas balsis laist pretī. Ņem mani līdz, mani arī līdz. Nevar, tu vēl esi maza. Tevi aizkurks vārdes. Mēs tikai lielās. Māte lai nāks līdz. Viņai balss iet tālu. Būs vēl citas sievas un meitas, Luza un Karlīne. Vai Karlīne ir tā ar tiem dzeltenajiem matiem? Jā, smuka. Guli un klausies, mēs tūlīt līgosim. Un Līziņa ir prom. Annelē nu vajadzētu skumt, ka viņu neņēma līdz, bet raiba virkne tēlu aizstājas skumjām priekšā. Tie visi vēl jālaiž garām. Tur ir kaltiņi, pavasara mešs, zilā debess, baltie mākoņi, vecmāmiņa, Lulīte, Tincīte, Julcīte, nātnu biksainais puika, Citrons, Karlīna, Bērzu kalns. Piepeši no tā paša Bērzu kalna uzšauc skaņu vilnis un noskalo visus tos tēlus. Gari izskan tālumā, savīdamies ar citiem smalkiem no kaut kurienes šurp klīstošiem. Nav vēl izdzisis tas, jau uzsitas atkal jauns, kā no mutuļojoša dziļuma. Skaņi dzied, gari velk, nekur vairs tukšuma. Pilns lauks, pilnas mājas, pilna Anneles sirds. Gardas skaņas. Gardākas nekā saldākās bērzu sulas. Viegli raisa šūpodamās ceļ, kaut kur augstu nes. Skan un skan. Tieši tagad ir avoti, domā Annele.